Mans vārds ir Gustavs Gerhards Gailītis, un šis ir mans rifs. Tāda pirmā visspilgtākā atmiņa, ko es atceros no mūzikas, es biju bērndārzā un tētis uzlika Deep Purple Live in Japan to albumu uz diska. Un tur ir tas bungu solo, kurš kaut kāds 20 minūtes garš. Un man ļoti mazam esot, tas šķita kā kaut kāda viena no lieliskākajām lietām, kāda var būt. Tas bija tiešām game changers. Un Ozzy Greatest Hits disks arī viens tāds. Tur bija Mr. Crowley's un tā bija tā kā tāds etalons bija tajā ļoti mazam esot. Un tad es gribēju bungas, sākt mācīties spēlēt, un tad sākuma skolā mēs ar vienu draugu pieteicāmies mūzikas skolā. Tad man teica, ka tu spēlēsi trombonu, un tā nu es tur neturpināju savus gaitas. Interese par mūziku vienmēr bija ļoti liela, un 16 gados sāku mācīties ģitāru spēlēt. Tas pats draugs, ar ko mēs pieteicāmies sākuma skolā Jurjāņiem, viņš jau gāja ģitāru spēlē tajā studijā, un es teicu, ka viņš spēlēs ģitāru, un es domāju, es mācīšos basu spēlēt, bet tur nemaz tāda opcija nebija. Un tad es sāku vienkārši mācīties ģitāru spēlēt. Tā laiks gāja uz priekšu, es iemācījos pentatoniku, un tad tā sapratu, ka tā ir tā lieta, ko es gribu darīt. Esmu diezgan aktīvi praktizējis gan pašmācības ceļā, gan pie dažādiem pasniedzējiem. Tur pie Egīla Leimaņa gāju, Artūrs Lieda bija pirmais mans skolotājs. Tagad pāris reizes tur pie Matīs Čudaraša mēs gājis uzsūkt zināšanas, un tad grāmatas ir tas galvenais. Man bija 16 gadi, es tad sāku jau Pink Floyd klausīties Funkadelic un Pantēra, arī Smago muzonu visādi, un Dimebag's Darrells, visi Maskavas live koncerti ieraksti, redzēt, kā cilvēks kādiem miljonus cilvēkiem priekšā šredo. Un viņam tas ir viss, un tas man tā uzrunāja. Vispār ģitāras soliņi kā tāda bija tas, kas man liekas, man paņēma šajā pusē. Ģitāra, pirmkārt, tas man liekas tāds daudzdimensionāls instruments. Ar ģitāru var ļoti daudz ko sasniegt, ļoti daudz žanros spēlēt. Tas ir instruments, ko tu vienmēr vari kaut kādā ziņā paņemt līdzi, un viņš var vienmēr tev kaut kur būt. Un man, piemēram, ir gitalele viena, drīzāk manai draudzenei, bet es viņu esmu piesavinājies. Un bieži vien kaut kad ar draugiem mēs tur uz mežu ejam vai kaut kur pie jūras, un tad tu vienmēr viņu var paņemt. Un kāds grib kaut ko padziedāt, un vienalga, un visi var ļoti ātri vienkārši vienoties mūzikā. Bundziniekam tas būtu sarežģītāk. Mūzika man ir, principā, galvenā prioritāte dzīvē, jo es pašlaik ar to pelnu. Man mūzika ir galvenā lieta, kas man sniedz kaut kādu emocionālu brīvību. Un jebkurā mirklī, kad man melnie uznāk kaut kāds blūziņš, tad mūzika vienmēr būs kaut kāds tā kā glābējs. Man visvairāk fascinē un patīk ģitāru spēlē un vispār mūzikā tas, ka spēlējot kopā var pārstāt domāt un iekļūt tādā meditatīvā stāvoklī, tādā zonā. Tā, man liekas, ir viena no skaistākajām lietām vispār, kādu es pats esmu sajūtis. Kad tu saskaties kādu acīs un tu tulīt kaut ko izdarīsi, un viņš jau zina, ka tu to darīsi, un tad jūs esat tā kā mehānisms, kurš vienkārši strādā. Tu vari kaut vai būt viens un spēlēt, un kad kaut kādu solo setu spēlē, un ir tas mirklis, kad tu spēlē, un tu kaut vai kaut ko sāc improvizēt, un viss saslēdzās, un nav jādomā, un kad tu nospēlē, tad tāda sajūta nemaz, ka es to neesmu spēlējis. Tas vienkārši notika. Un tā ir lieta, kas man fascinē visvairāk un patīk tajā visā. Neesmu
akademiski sevi izglītojis. Es esmu sevi izglītojis. Es sevi uzskatu par ģitāristu, kurš savā ziņā ir ietekmējies no ļoti daudz muzikālām pasaulēm, piemēram, blūza, džēza, smagā muzona, visādi metāla, protams, roka. Un kaut kādā ziņā es vienkārši visas tās muzikālās pasaules, kas man patīk, cenšos apvienot. Un es esmu tāds Gustava tips. Es Gustava Gailīša tips. Es ļoti grūti noraksturot kaut ko specifisku, jo brīžiem gribās spēlēt kaut ko vairāk tādā džeza virzienā. Tad vienkārši tā pentatonika ir vislabākais, kas strādā, un to blūziņu gribās paspēlēt. Un tad gribās distortionu iespēlēt, un to visu kaut kā cenšos miksēt kopā, to džezu ar smago. Un, piemēram, Advanced Blue, kas ir tāds psihedeliskais roks, kur ir gan kaut kādi elementi no džēza, roka, kaut kā smagāk. Tad ir tāds trio Rasa, kuri spēlēja Regiju Leimanu un Balradžu Singu. Tas trio spēlē tādu fusionu starp Ziemeļindijas klasisko mūziku un tādu džēzu vai folk pasaules mūziku. Un tad spēlēja arī vokāli instrumentālajā ansamblī Pīdari, kas ir tāds ļoti smags, ātrs punkroks. Es teiktu, ka sevi neielieku, necenšos vismaz ielikt kādā konkrētā rāmī. Tā mūzika, ko es spēlēju, tas tajā mirklī ir kaut kāds tas rāmis. Es spēlēju kontekstā ar Advanced Blue, es varbūt tur neslēgšu visur fūzi iekšā. Savukārt, es ar Pīdariem spēlēju, tad nebūs tā, ka es tur likšu ļoti kaut kādus plašus akordus, kuros ir daudz nošu. Treniņu režīms un tāds regularitāte tam man ir ļoti svarīga, lai vispār eksistētu kaut kāda izaugsme un lai es turpinātu mācīties. Un man pagaidām ir tā, ka es cenšos kā minimum 2 stundas dienā tīri tikai viens pats trenēties. Parasti tur izskrēju cauri kodiem, tur tehniskiem vingrinājumiem, metronomu, tad eju gammiņām, tur dažādos veidos cauri. Tad es pieskaros tēmām, kuras tik labi nesaprotu kaut kādas no teorijām, kur man ir vēl tur jākultivē, un tad parasti to visu nobeidzu ar kaut kādām pamācīties dziesmas, kuras neesmu iemācījies. Un man to ir diezgan svarīgi katru dienu noturēt, jo ļoti labi var just, kad tas nenotiek. Es mūziku rakstu, piesēžoties un laužot sevi. Tas, kas man visvairāk nepatīk, ir tā sevis laušanas process, jo bieži vien var uzsēsties uz vienas idejas, iesprūst ciklā, ka tu 2 stundas to ideju spēlē un nekur neaizēji, un tā sajūta man ļoti nepatīk, jo tad man procesors pārdeg, un vienīgais, kas tur ir tā viena ideja, un tad viņa beigās tev pārstās patikt. Es cenšos regulāri pierakstīt kādas idejas, kur kaut kāds uzplaiksnījums parādās ar ideju kādu. Man laikam vispār mūzikas rakstīšanā ļoti svarīgi saprast, ko man kaut kāds konkrēts gabals nozīmē. Vienalga, vai tas ir teksts vai tikai instrumentāls gabals. Tā jau mēs visi varam paņemt akordus, salikt kopā un izveidot kaut kādu dziesmu. Bet kamēr tev pašam tur nav kaut kāda konkrēta jēga, tikmēr nekas neiet uz priekšu. Šobrīd mani iedvesmo visvairāk. Pat es teiktu, vēl joprojām mani iedvesmo Džons Maglahlins. Tas ir viens tāds džeza ģitārists, kurš spēlēja Mahavišnu orkestra un Shakti un ar Milesu Davisu spēlēja 60. Tony Williams. Un viņš bija pirmais tāds ģitārists, no kuras uzzināja vispār par Indijas un austrumu mūziku, tā detalizētāk. Maiks Sterns, tāds džeza ģitārists, Matijs Čudars, viņš, man liekas, ir vispār pasaules līmeņa ģitārists. Un katru reizi dzirdot, kā viņš spēlē, viņš ir tādu piezemēts, var ļoti palikt. Vēl no latviešu mūziķiem Jānis Runģis ir
var daudz klausīties. Un tas, kā viņš raksta mūziku, man liekas, vienkārši viss vienmēr ir desmitniekā. Un tur ir gan kaut kāda latviskais gars, bet nav nekas banāls tajā pašā laikā. Un tas ir viss kaut kas, kas mani ļoti motivē un iedvesmo. Ja man jārunā par kaut kādu smago muzonu, Tonijs Iommi man vienmēr iedvesmos no Black Sabbath ģitāras. Tad, ja kaut kāds riffs jāuzraksta, paņem, noklausies 3 Black Sabbath albumus, un tad kaut kādu tādu heavy tipu riffu var arī uzrakstīt. Jā, viņš arī noteikti tajā sarakstā. Manuprāt, labs ģitārists ir cilvēks, kam nav muzikālu robežu. Kad tu vari jebkurā muzikālā situācijā nonākt un justies tajā ērti. Man ļoti patīk būt gan grupā, gan arī individuālam mūziķim, tajā solo māksliniekam, jo tie abi ir tādi dažādi spektri. Individuāli nav jāuztraucās par tas, ko kāds grupas biedrs domās, vai viņam patiks kāda ideja vai kas tāds. Vai tīpaši spēlējot solo koncertus, arī viss, ko tu dari, strādās, kamēr tu to izdarīsi gana labi. Un tur nebūs nevienam pārsteigums, ka tu pēkšņi nospēlēsi kaut ko garāku vai kaut ko īsāku, vai paņemsi kaut kur sāksi improvizēt pa vidu, vai paņemsi dziesmu, kuru tikai tu esi gatavojies. Arī tā miedarbība starp cilvēkiem ir ļoti, ļoti būtiska. Un tā vienmēr izveido kaut ko savdabīgu. Jo, kad viens tu strādā, viens raksta mūziku, kaut vai pieaicina mūziķis, kas tev ierakstā iespēlē, bet tur visiem sarakstīs savas partijas. Dažkārt varbūt arī ir kaut kas tur varētu būt labāk, ja kāds cits tev būtu iebildis. Ja ar veselīgu komunikāciju var izveidot kaut ko ļoti labu. Ja kāds to nepiekritīs, tad veidojās diskusija tālāk par to, kas tur notiek. Protams, spēlējot, uz skatuves esot, ka tev ir mugura vismaz. Ja tu kaut ko sabojās, kaut kādu kļūdu pieļaus, ka tu vismaz vari pastīties uz basistu, bundzinieku un kādu citu un pat iedot stafeti. Izglāb mani, kamēr viens pats tu spēlē, tad tu tikai vari pastīties uz sevi iekšienē un nokaunīties. Uzstāties man personīgi ir vissvarīgākā mūzikas sastāvdaļa. Kad tu spēlē un apsties acīs kādam cilvēkam, viņš jūt līdzi, vai arī, ka viņš dzied līdzi taviem vārdiem un saprot tos vārdus. Un varbūt viņš saprot pilnībā citādāk, bet eksistē kaut kas, kas jūs vieno, un jūs varat pilnībā nepazīt viens otru. Varbūt uznāk blūziņš, varbūt melnie uznāk, un tad vienu koncertu nospēlē, un tad visas dzīves problēmas pazudušas. Mīļākā sajūta kā mūziķim, protams, viņu ir daudz, bet rakstot bieži mūziku, mirklis, kad pavarās slūžas vaļā un caur tevi vienkārši iet informācija, un viņa nāk kaut kur no šejienes, viņa ienāk šeit, un viņa iznāk ārā pa instrumentu. Un kad tas notiek dabīgi, tu neesi pie tā piedomājis, bet tas jau tev kaut ko nozīmē, un tas jau kaut kas ir. Tā ir tāda sajūta, ka pēc tam es vienmēr varu ļoti labi aizmigt. Un tā man ir, ja neskaita uzstāšanos, tā ir turpat augšgalā. Kā ģitārists es gribētu sasniegt motivāciju, nekad neapstāties, nekad nepārtraukt sevi attīstīt. Protams, lielos koncertos gribu spēlēt, arēnās un
kaut kādas tūres. Taču viss tā būtiskākā lieta, man liekas, ir nepazaudēt to kaut kādu dzirksteli, kas ir sevī un mīlestību pret vispār ģitāru kā instrumentu. Un es ticu, ka man viņa nekur nepazudīs, bet tā ir lieta, pēc kā tiekties. Manuprāt, radot mūziku, svarīgākā lieta, ko saprast, ka tev nav nevienam jāpatīk. Tev nav jāizpatīk kādam, tev nav jāraksta mūzika, lai kāds ar nodomu, ka kādam viņa jāklausās. Tas galvenais, pēc manām domām, mūzikā ir būt patiesam pret sevi. Un kamēr tu raksti mūziku un spēlē, esot patiesi pret sevi, tad noteikti kādam arī tas patiks. Mūzika arī ir un dziesmas ir jāuztver kā produkts, un tu esi kā ražotājs un uzņēmums, kas tās veido. Taču man šķiet, tas tāda tipa domāšana ir visneveselīgākā mūzikai, kā tādai kodolā. Jo, ja mēs paskatāmies, kas ir mūzika vispār senatnē, tas bija galvenokārt veids, kā cilvēks vienkārši varēja nodot kaut kādu vēstījumu vai vienoties vai tur dziedāt kopā un visi atrast kaut kādu saikni un mieru. Un man tā mūzika ļoti, ļoti svarīga ir vispār kaut kādai iekšējās pasaules nobāzēšanai. Jo bieži vien rakstot mūziku, tu vari sevi iepazīt. Piemēram, kāda mūzika no tevis nāk ārā, tas notiek tev iekšā. Un tā tu vari sevi ļoti labi iepazīt, pieņemams. Un kad tev ir bijis periods, kad es rakstu mūziku, un man tā kā visu laiku tas minors nāk ārā, un tad viņš drūmāks un drūmāks paliek. Un tad, ko tas nozīmē? Tad man vajag aiziet uz mežu pastaigāt un padomāt. Un tagad es varu priecīgs pateikt, ka pēdējā laikā man ir pārsvarā mažorā viss, kas nāk ārā. Un tad es saprotu, kur es esmu kaut kādā dotā mirklī. Tā ir mana terapija.
ship.